Kurš spēra pirmo soli attiecību uzsākšanai? Kurš biežāk vēlas apskauties? Kurš labāk atceras dažādu jubileju datumus? Kurš vairāk mīl teātri? Kurš pirmais nāk izlikt mieru pēc strīda? Kurš biežāk ierosina piedzīvot ko jaunu? Kurš ir labāks ceļojuma plānotājs? Kurš ir runātīgāks? Kurš vairāk laika pavada telefonā? Kurš ir sabiedrības dvēseli? Kurš ir atsaucīgāks uz mazuļa raudāšanu? Kuram stingrāks raksturs? Kurš biežāk pielāgo savu laiku partnera grafikam? Kurš biežāk kavē? Kurš ir piekasīgāks? Kurš pārāk daudz domā un analizē? Kuram vairāk garšo saldumi? Kurš biežāk uzkopj māju? Kurš labāk pārzina mājas skapju un atvilkumu saturu? Kurš aizmieg pirmais? Uz kuru vairāk iedarbojas pilnmēnesis? Kuram smieklīgāk joki? Un kurš biežāk saņem dāvanas? Un šī diena nebūs izņēmums. Arī šodien dāvanā, ja Honts dāvanu kartu papildinās savu graznumu lietu kolekciju, vai varbūt arī Rihards papildinās savu. Es beidzu pulsenu varēšu sanot. Jā. Labais padoms visiem topošajiem esošajiem pārējiem. Būvējiet spēcīgāks pamats spēcīgākai nākotnē. Un kā Lopes Atāls teica, tie rāpojošie par tiem lidojošiem, priekš tikai pēc viņa neslēgts.